Grāmatnīca Jānis Roze piedāvā. Jauna grāmatiņa par puķīti kokosriekstu. Mazais puķis kokosrieksts kopā ar Oskaru un Matildi ceļo uz akmens laikmetu, lai noskaidrotu, kā izcēlušies puķi. Taču akmens laikmetā dzīve ir skarba. Matildei tik tikko izdodas izbēgt no mednieka lamatām, pēc tam klincelā draugi sastopas ar alu lāci, un tad kalnu ledājos atrod divas olas. Vai no tām tiešām izšķilsies puķīši?